Turpinām Arimskovā Bugats NHL 16 bolīšos, aiziet sākam un, protams, tevam Latviju bambas pretnieks. Arī saprata, ka jāņem nacionālās komandas izlases. Un jā, runāsim par Xbox 1, es nezinu, nu... Vai, ko viņš paņēma? Viņš paņēma Austriju. Jā, okej. Okay. Jā, runājot par Xbox 1, jā, skatījos, lasīju komentārus. Jā, daži grib saņemt. Daži gribētu saņemt Xbox 1. Dabūt, spēlēt, varētu mēs spēlēt divatā, jā. Vai viens par to otru. Dažam dāvinās dzimšanas dienu vai Ziemassvētkiem vai es nezinu. Jā, bet... Varbūt mēs varētu uztaisīt kādu konkursu, es nezinu. Tas tā vēlāk. Es nezinu. Es vēl neesmu izdomājis kārtīgi. Jā, un tajā konkursā varētu uzvinnēt vienu. Viens no abonentiem varētu vinnēt Xbox 1. Nebūtu slikti, ne? Ko jūs saka par to, vai jūs gribētu vinnēt Xbox 1? Reāli! Pirmais metiens. Reāli, ko jūs darīt, lai dabūtu Xbox 1? Ko jūs darīt, lai dabūtu Xbox 1? Un pirmais... ir trāpīts. Okei, Gudļauskis. What the fuck, kas tas ir? Aizšāp garām Austrijā. Ok, sprukt. Tā vajag likt iekšā. Un tā vajag atsargāt. Triks taisa, nu nav, nu. Ok, Karsums. Karsums. Vā, atsargāja. Fuck, nepāršāvu pāri. Bams. Vai arī garām bija, nesaprotu. O, tomēr kaut kādā veidā iekrita nolādēts. Vā, vā. Ieslīdē rip, ok. Oho. Kas tas bija? Vasiļos nofēlēja rip, piška. Ok, osko, ok. Tā vajag sargāt vārtas. Fuck, Marfels ir arī tik dosīgs. Raffarello, ava. Bartulis bums ar kritienu iekšā, viss jau Latvijā kalvina Austriju. Ok, pirmais mačs. Jā, ko es darīt? Jā, protams, augustā nāk jaunais. Es ir darīt mazāku veidu. Xbox 1. Kompaktāks. Protams, katru reizi reāli. To iepriekš darīja. Tā liekas, nu visi Playstations. Vienmēr uztaisīja lielāk no sākuma, tad mazāk uztaisīja to konsoli. Jā. Protams, augsts konsoles būs mainīsies. Nezinu. Jā, protams, jaunajai konsolē tur gigabaits varēs pielikt vairāk lielāku atmiņu. Divi būs, tur 2 līdz 4 gigabaitiem, 2 terabaitiem varēs piemest. Jā, es zinu, es domāju, ka jums gribētos dabūt Xbox 1. Jā, un ko jūs darīt, lai jūs dabūtu to Xbox 1? Rakstu komentāros. Protams, skatīties klipiņus, turpināt skatīties klipiņus. Stāstu draugiem. Es varbūt izdomāšu, ja
kas jau pašā sākumā ir bijuši manī. Skatījušies katru. Katru manu klipiņu. Katru video. Protams, kaut kā man jāapsaka paldies. Jā, varbūt jums, kas jau tagad ir bijuši ar mums, manīm. Jums būs lielāks iespējas dabūt. Xbox 1. Bet tas tā. Ko jūs darīt? Lai dabūt šo konsolu. Bam, es tādu spēles varu spēlēt. Nāk ārā NHL 17. Man liekas, jā, jau septembrī jābūt. Kaut kur plus mīnus. Plus mīnus. Jā, tu... Drīz jābūt otram trailerīti. Man tā liekas YouTube, tā redzēs, kas tur būs jauns, kas tur būs no jauno. Pirmā trailerīša neko nevarēja saprast. Oba, oba! Aiziet. Bishops, Bishops. Nav cēlējis ārā. Okay, tā ir, nu. Labi. Guļovskis. Sārgā. Okay. Sprukts. Labi. Šis man labi sāks. Patika pie viņa. Man pilnīgi skatā lasīt domas viņam. Okay. O-o. Ko tu viņš darīs? Ko tu viņš var izdarīt? Sēdi, veci. Sēdi, ej kastē. Ej tu kastē labā. Parasti lika kastē, kas nemāk spēlēt. Okay. Karsums. No, ir Karsums. Varēs. Labā. Mani. Oj, aizmirst izmest. Sasodīts. Kas te akal? Fuck, kaut kāda update man te metās ir. Ok, nevajag pārgat. Šodien ne. Šodien nečekarēs man ar updateiem prāt. Cieka Kučerāna. Nu, davai Kučerāna. Oba. Labais. Šis bija nu riktīgi samānija mani. Riktīgi samānija. Labais. Nā. Sīļos. Labs. What the fuck was that? Man Siļovs bišķi kļūdījās. Oba. Ļoti labi. Šis metīs vēlreiz un... Uj, tā netrāpīja. Ok, tā ir turpinam. Turpinam vinnēt. Ar jums, protams, atcerties. Saku. Bāc, es nezinu, būt labi. Es nezinu, jā, mēs... Bet kā tas nes konkurs varētu sākties? Kā jums gribētos? Drīzāk, ātrāk. Jā, drīzāk, ātrāk, lai iet kaut vai tā. Vai vēlāk. Vai arī, kad es sakrāšu... Kad es sakrāšu 500 subscriberus. Varbūt tādi. Kā lai es tieku līdz 500 subscriberiem? Tas ilgs ceļš man tā liekas, protams, bez palīdzības es to neizdarīšu. Viens noteikti, nezinu, varbūt kāds man var palīdzēt. Viens vai vairāki. Mēs jau esam 168. 168. Kopā. 168. Ej, no, es... Es kaut ko saku, bet īstībā man nav ko teikt. Es nezinu. Kaut kā jārunā jums, bet nu... Wow! Es tiešām... Brē, šito negaidīju. Ja mēs tā būtu 500 subscriberus. 500. Aiziet izspēlēt. Ok,
Okay, Latvijas Zviedrijā, Kirgensons, protams. Zetebergs. Labi. Guļļevskis labi per. Okay, sprukts. O! Kas tas pa joku bija? Silverbergs. Fuck! Viņš kļūdījos, jā. Mana vaina. Šeit es biju vainīgs. Okay. Nu, kas tas bija, nu? Pašau garām. Tur jau vārtsvīgs nebūtu glabējis, okay, Eriksons. Labi, Guļļevskis, labi. Ok, Vasiļovs. Labi, Vasiļovs. Tā kā čūska. Labi, turpinām. Guļļevskis. Es kļūdījos. Mans pretinieks kļūdījās. Stīns. Bišķi sajauts. Aizmirst noteikumus. Opa. Sasparojas. Zviedrijas sasparojasies. Vēl šits gols. Šis vārtu atvērījums varētu maksāt daudz. Labi. Viss jau. Guļļevskis ir elementā. Ok. Turpinam minēt. Mārā, protams, šitie te varētu būt kaut kā ātrāk, tik līdz tam meņu, sākt spēli. Ding, tā meklēšana ātrāk varētu kaut kā notikt. Ielādē vienu, ielādē otru, viņi tur. Meglēm pretnieku. Jā, un pretnieks ir atrast. Ko es gribētu teikt? 500 subscriberi. 500 abonētāji, tas daudz, nē. 168 jau ir daudz. Jau 50 bija daudz. 60, 700. 110. 168. Wow. Jā, bet ja mēs būtu 500, tad mēs varētu tiešām pagodu tam uztaisīt vienu konkursu par goru 500 abonētājiem. Un galvenā balva būtu Xbox 1. Tieši tajā dienā. Ok, turpinam. Latvija Vācija tagad, ok. Greiss vārtos, nav glābējis. Guļļevskis, nu mēģināsim. Op, labs gājiens, jā. Ļoti, un galvenais jāapgriežas, vienmēr jāapgriežas. Ok. Pas kā Greiss nevarēja tik vienkārši apmānīt. Viņš tā kā akmens tajos vārtos. Kā nolika, tā viņš arī stāvēja. Ok. Ok, Guļļevskis. Bā. O! Ot, šitos izvilku godam. Ej, tu nos pagaidz gribu vēl redzēt. Nerādīs nolādēts. Guļļevskis. Malac. Ok, karstums. Greiss. So,
Pa, kas notika? Kas notika? Skatījumi. Pa, jā, spēlētājs pamet svēt. Neko. Ok, nu turpinam vinnēt. Es ceru, ka man apņa pietiks. Ai, jums kopā bugats. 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 Aiziet, turpinam. Meklēt pretnieku. Bāc. Ej, kā jums tur metrā? Nav liela. Kā jums, kā jūs? Skaties tik, lai jums tos elektrību nesplēš. Vādas nepārājum. Vādas. Lai jums visi iet, lai jūs redzētu šo kanālu. Vēl visu to labāko. Aiziet Latvijā. Latvijā. Aiziet. Ovā varam sabugat spret Angel Snipes. Bet ir 500 subscriber daudz, ne? Bet ja man palīdzēs. Ok, Girgensons. Ok. Ok. Girgensons pretī. Mēģina apmānīt. Nā, kaut kā neizdodas to izdarīt. Kaut kā nesnāca. Nē, neskatījās. Ok, sprukts. Sprukts. Ok. Sprukts paskrenē, šis viss diezgan labi īstībā. Wow! Ok, ko dara pretnieks? Saudē ripu. To viņš dara. X-iņš viņa tabulē, aiziet. 3 X-iņas vajag dabūt un mierā būs. Sprukts. Es nolādēts. Es nāc kā gribējās. Nu jā. 3 siksiņi viņa tabulā. Tā vajag. So, un ar 3 miksiņiem arī mēs pabeidzām. Bam, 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 bam. Guļevskis, Guļevskis. Bam, bam, sausā nostāv. Bam, bam, skatāmies, bugats, kanāli, visi. Spiežam like, šērojam, stāstam draugiem, subscribe, skatāmies, turpinam skatīties. Labi. Un... Jāmeklē pretnieks atkal. Saku šito procesu kaut kā vajag pātrināt, jo man tā liekas jums reāli apnīk pašiem. Skatīšu to melno ekrānu, pāris burtiem, pa vidu burti, back poga, sur uzspiest B poga un saizi apakaļ. Labajā stūrīti augšā, tur viss griežas riņķi. Šits nozīmē, ka pretnieks ir atrasts un... Jep. Ups. Ups, kur es sēdus piškā. Ok, Latvijā. Tas man patīk visi... Jā, man patīk visi spēlētājs. Pretnieks saprot, ka jāņem ir izlases. Viņi arī ņem. Un... Kas šitādā ir Slovākijā? Dinozors. Hrenci. Bugats pat Hrenci. Ok, kā jums patīk šī spēle? Kurš spēlē? Bāds atceros, jā, sāk spēlēt no 13. hoķīša. 13. hoķītī nebija tāds. Ok, man labi sanāca 13. 14.
15. Neļoti. Nebija laika arī daudz spēlēt Slovākijā. Ok. Bāc Bemali. Es neviem, tā kā čūska. Haļāks ir apmānīts kaut kādā veidā. Es vien labi, diezgan labi sanāca. Ok. O, Marijans Hosā. Skatāmies, ko sagādās. Labi. Tas bija viss. Tas bija riktīgs spēle. Ok, sprukts. Kreicī. Labi. Nu, Haļāks ar šodien nebija gāt. Tatārs. Nu, what the fuck, šito gan bija aizvēl. What the fuck. Nolādēts, nu okej. Kaut kā arī tā jau nevar visu sacerīt. Kas tas bija pa gājienu? Slovākie, jā, šitā.